Čau, ir jau 140 diena, un es priecājos jūs visus redzēt. Un parādīšu šodien triku ar kārtīm, kā uzbūt dažādas interesantas lietas. Un vēl olas būs redzams šajā video. Parādīšu triku ar šīm četrām kārtīm, četriem sešniekiem. Kādēļ sešnieks izvēlējis, jo kāds man teica, ka tieši sešnieki kā mani atspoguļo manu būtību. Redzat, uztaisīšu tādu kā piramīdu. Kāršu piramīdu. Turies stāvi. Labi. Nolikšu šo te priekšā. Stāvi. Turies. Stop. Stāvi. Tā. Paņemšu pēdējo sešnieku un nolikšu lūk. Te. Tā. Turās. Un tagad burvi mājens. Un parādās. Ola. Burvi ola. Un tagad man jums jautājums, kā jums liekas? Ierastiet komentārus, kā jums liekas, kas bija pirmā, ola vai cālis? Kā jums liekas? Un jūs zinat, kā var pārbaudīt, vai ola ir jēla vai cieta tā kā? Zinat? Šī laikam bija jēla. Jā. Un šitā var pārbaudīt vienmēr, kad vajag. Divas olas cepjās uz pannas. Viena saka otrai. Ei, čau oliņ! Otra. Ā, runājuši ola! Tiekamies atkal rīt.